ļoti liela vēlme un centība pilnveidoties, kļūstot labākiem un ātrākiem. Tas ir stāsts par madonēšiem, autosportistiem Arviju Āboliņu un Artūru Vilciņu, kuri bez lielu sponsoru atbalsta, bet ar pašiniciatīvu un draugu palīdzību jau 4 gadu garumā sevi pierāda autosportā. Sākums bija vienkārši, gribējās pabraukāties kaut kur ātrāk, respektīvi to, kā nevarēja uz ielas. Braucām abi divi, beigās pamainījās jau mašīna, viss pārējais koncepts, tā kā pārgājām uz citu disciplīnu. Beigās sanāca tā, ka es paliku vairāk kā pilots, vairāk kolēģis palikās tūrmanis. Sākām braukt kā rallies sacensībās, rally sprinta, mini rallies, kaut kas tāds. Ar katru reizi arvien labāk un labāk tie laiki bija. Nu ļoti tika krāta pieredze, lai katra gonka uzlaboja braukšanas prasmes. Tika saprasts, kur var ātrāk, kur var labāk. Saprast, vispār sākumā saprast, ar kādām riepām braukt vai kaut tādu. Tā arī pamazām izaugām. Foršas sajūtas uz ielas jau tā nevar tā ārdīties. Tiek konkurences sacensties vienam ar otru. Ir foršs tāds adrenalīns tajā visā. Pirmos 3 gadus nemainīgi bijusi tikai viena automašīna, kas trasē tikusi daudz lausta, tad atkal remontēta, bet nu pat aizvadīts pirmās sacensības ar jaunu auto, kurā ieguldīts īpaši liels darbs un laiks. Nopirkām mēs viņu jau tā kā pusi izjaukt, tur bija iesāks darbs darīt, nebija pabeigts. Sanāk, jā, mēs viņu izjaucām pilnībā, tika taisīts, lai viņa būtu tā kā izturīga, tur drošības kartes iekšē, kas ir paredzēts. Neparedzēts, bet vienkārši nepieciešams, lai varētu braukātās nopietnākās sacensībās. Nu jā, viņa vienkārši uzbūvēta. Nav viņa nekāda baiga Uber, bet tad brauca mašīnīte, bet jā, no nulles sadaizīt. Puiši atzīst, ka lai arī ir amatieru komanda, autosports prasa ļoti lielu finansiālu ieguldījumu. Daudz tūkstoši. Saku, mēs jau tur to nodarbojamies tādā diezgan vienkāršā līmenī, bet es tāpat ir diezgan dārgi. Kā atpūta, kā hobijs, ir ļoti labs, bet salīdzinoši dārgs, jā. Nebūs kā peldēšanā. Neatsvarams atbalsts esot draugi. Daudzi no tiem palīdz arī finansiāli. Kāds pat uzticējis savu garāžu un darba instrumentus? Tādā telpā tikt vienkārši iekšā, praktiski tev vienkārši atļauj un palīdz pašam tā kā tu darboties. Tas ir praktiski viens no lielākajiem plusiem tajā visā, jo īrēt pašam kaut kādas telpas, visi instrumenti, tas ir ļoti dārgi. Praktiski tas viss notiek vienkārši čombūši. Dažādi palīdzes ir, kas tagad, pieņemsim, mums sacensībām treileri piedāvā, mašīnu nokrāsoja. Detaļām palīdz ļoti daudzi. Daudzi, kas arī brauc līdzīgām mašīnām, pieņemsim, detaļas var piedāvāt par labākām cenām vai vienkārši citreiz vienkārši uzdāvinu un ņem, brauc, tavai, lai aiziet. Artūrs un Arvis tic, ja ir lieta, kas patīk un apņēmība darīt, tad sasniegt var daudz. Kā piemēram, 3-3-3 ziemas kausā katrs individuāli izcīnot sezonas uzvaras, viņi pierādīja sevi trasē un no amatieriem iekļuva pro klases grupā, kas līdz šim ir viņu augstākais sasniegums. Ramons Zariņ, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.